Šī nav Covid, bet gan kardioloģijas nodaļa Stradiņas slimnīcā. Nodaļas pacientus, kuriem atklāja arī Covid infekciju, ja vien tā neizpaužas smagi, prom neved, bet gan ievieto atsevišķās telpās. Šī ir vienīgā nodaļa, kur mums vēl principā ir slūžas. Jau vieglāk šādas atsevišķas palātes ir ierīkoti jaunajā slimnīcas korpusā un, piemēram, kur vēl nesen bija vesela Covid nodaļa, tagad atkal ir uroloģijas nodaļa, bet ar atsevišķām Covid-19 palātām. Tā ir jaunā prakse praktiski visās slimnīcās. Atsevišķas palātes Covid-inficētajiem ne Covid nodaļās. Ja simptomi nepasliktinās, pacienti paliek šeit. Ja simptomi pasliktinās, tad ir divas iespējas. Mēs piesaistām infektologus. Vai pārvedam uz Covid nodaļām, tā saucamajam, kur guļ smagāki pacienti, vai arī varbūt intensīvas terapijas klīnikā tik pacients pārvietots. Šādi pārkārtot slimnīcām ierasto kārtību, kad pacienti ar Covid lielākoties jau uzreiz nonāca speciālajā nodaļā, nācās mainīt omikronu laikā. Slimnīcu dažādās nodaļās arvien vairāk nokļuva pacienti, kuriem gan parādījās arī Covid, bet ar maz izteiktiem vai vispār bez simptomiem. Slimnīcas slodzes analīzē to izdala kā Covid blakus saslimšanu, līdztekus pamata saslimšanai ar Covid. Un tā rāda, ka kopējais pacientu skaits straujāk aug tieši uz Covida kā blakus diagnozes rēķina, un drīzumā šie pacienti varētu būt vairākumā. Un lai arī kopskaits sniedzas pāri 1000, valdībā šos datus tiecas tulkot kā daudz vieglāku situāciju slimnīcās. Mēs esam visu laiku bijuši koncentrēti uz to, lai cilvēki nesaslimst, lai neizplatās, lai pasargātu slimnīcas. Bet slimnīcas šobrīd liekas, paldies Dievam, no salīdzinājumā ar prognozēm ir ļoti pasargāts. Pašās slimnīcās gan atzīst, ka tik vienkāršoti uz to raudzīties nevar. Pacientiem, kuriem Covid nav galvenā slimība, jaunā pieeja gan noteikti ir draudzīgāka, jo tuvāk ir tās slimības ārsts, kuras dēļ viņš vispār ir slimnīcā. Piemēram, vakar iestājas mums pacients ar vienīgo nieri, ir problēma sāpes sānos, viņam pēkšņi atklājas Covid. Pozitīvs viņš ir, izvieto no tā, tad mēs pieņemam tālākos lēmumus un risinām šo jautājumu. Bet tas notiek uz vietas, jo vadošās sūdzības simptomi ir no nieru urīnceļa puses, kas varbūt viņam var draudēt pat ar orgānu zaudēšanu. Taču pilnīgi iespējams daļa pacientu ir ar citām slimībām slimnīcā nebūtu nonākuši, ja ne Covid kaut vieglā formā, jo tas darbojas kā citas slimības palaidē mehānisms. Turklāt slimnīcām arī bez simptomu Covid aizvien nozīmē izaicinājumu, sākot ar papildu medicīnas ierīču nepieciešamību, ko nevar nēsāt no palātas uz palātu, beidzot ar pašu gultu un telpu resursiem. Piemēram, ja mēs šeit kardioloģijā konstatētu Covid pacientu, un pārvestu viņu uz Covid nodaļu, tad tās kontaktpersonas jau vienalga ir jāizolē. Viņas vienalga nevar likt kopā ar citiem pacientiem. Ievērot šos noteikumus ir īpaši svarīgi, jo citādi var palielināt risku vīrusu izplatībai pašā ārstniecības iestādē. To atzīst kā Rīgā, tā reģiona slimnīcās. Turklāt līdz galam nosargāt tāpat nevienmēr izdodas. Infekcija nereti atklājas vien atkārtoti testējot pacientu, kuram uzņemšanas dienā Covid tests bijis negatīvs. Varētu nosargāt tad, ja mēs tās gulētu pa vienam, ja? Bet tas pilnīgi loģiski nav iespējams. Kaut vai divi pacienti, kas iestājās vienā dienā, abi Covid negatīvi. Pēc četrām dienām nākošais ir viens no viņiem ir Covid pozitīvs. Vai visām slimnīcām vienlīdz ir iespējas piemēroties jaunajiem principiem, lai pēc iespējas mazinātu riskus, veselības inspekcija līdz šim nav analizējusi. Galvenais, lai nekrustotos tās plūtnes, ja, lai tur nenotiek saskare, un teiksim arī tas personāls, kas iet, nebūs mums izdalīts vienam un otram personālam, tas jau būtu ideāli, ja varētu vieniem un otriem atsevišķu personālu, bet labi jau, ja pietiks visi, gan vieniem, gan otriem, ja. Tā kā tur ir taisni, jā, lai nebūtu šī pārnese un pēc iespējas novērst šos riskus. Slimnīcās gan arī uzsver, ka lielākā problēma aizvien ir personāla trūkums, un arī tas ir iemesls, kādēļ dati par pamata vai blakus saslimšanu vien nevar būt vienīgais atskaites punkts situācijas novērtējumam. Daļa personāla tiek izsist no ierīnas. Tas jau tas būtiskākais, ka nebūs jau kas sniedz to palīdzību. Man liekas, ka prātīgi būtu vēl kādu mēnesi iepauzēt no visiem režīmu, ierobežoto režīmu atcelšanas. Un tad jau arī būtu citādāk.